Līdz labdarības maratona dod 5 sākumam vairs tikai 11 dienu. Šogad daudz diskusiju raisa maratona mērķis – ziedojumu vākšana, lai veidotu jauno vecāku apmācību programmu un aicinātu ģimenes šos kursus apmeklēt. Šodien publiskā diskusijā visi iesaistītie speciālisti skaidroja, kāpēc būt par labu mammu un tēti ir jāmācās. Turpināja Kīnce. Tēt smag darbu. Tēt smag naudu. Brīnišķīga sociālā reklāma, lai atgādinātu, ka bērns ir vissvarīgākais, bet kāpēc tam vēl ziedot 5 eiro? Tas taču tāpat ir skaidrs, kādi vēl kursi. Šādus jautājumus sociālajos tīklos šogad uzdod daudzi. Viena no šī gada dod 5 vēstnesēm, Andrija Liko uzskata, ka arī būt par labiem vecākiem var mācīties. Tieši viņa nebaidījās atklāt to, kas patiesībā notiek Latvijas bērnu namos īpaši Jelgavā un iekustināja sistēmas bērnu kustību. Mēs pēdējos 2 gadus esam to darījuši, strādājuši ar attiecībām, un iepriekšējais dod 5 bija veltīts bērniem, lai viņi nonāktu ģimenēs no bērnamiem. Tad šis ir tas dabīgais turpinājums, kad mēs varam piedzīvot un akceptēt to, ka bērns ir vērtība, ka attiecības ir vērtība un emocionālā labsajūta ir vērtība. Un es piekritu uzreiz. Andrija Liko būs darba grupā, kas izstrādās mācību programmu ģimenēm. Sākotnēji kursus piedāvās tiem, kas mazuli vēl tikai gaida vai kam jau ir bērns līdz gada vecumam. Vēlāk paplašinās mācību programmu apmācot arī pusaudžu vecākus. Pērn līdzīgus kursus par bērnu emocionālo audzināšanu apmeklēja 300 vecāki. Gadā dzimst ap 20 tūkstošiem bērnu un mērķis ir piedāvāt izglītību pēc iespējas vairāk tētiem un mammām. Vecāki veido bērnu. Un ir jāiegulda viņos, lai viņi būtu viszinošākie un vislabāk spētu veidot bērnu. Citādāk mēs tikai runājam par sekām, par terapijām, par bērnamiem, par uzvedības problēmām, kas īstenībā rodās no tā momenta, kādā veidā abi divi vecāki pieiet bērnu audzināšanu no piedzimšanas brīža. Mēdija, uzdevums, jo sabiedriskie mēdija rīko šo kampaņu, nav vākt līdzekļus, bet pacelt kādu svarīgu tēmu, un palīdzēt sabiedrībai ar risināt. Risināt var dažādi, tā skaitā ar ziedojumiem un tā skaitā kā šī gadā ar izglītības programmas ieviešanu. Tā kā es gribētu teikt, ka mēs šogad skatāmies mazliet augstāk, ne tikai uz pamatvajadzībām, bet esam tā kā pionieri un cēlumlauži, un tas nevienmēr ir viegli. Atgādināšu, ka labdarības maratona dod 5 starts tiks dots 17. decembrī. Nedēļas tikla studijā Doma laukumā 3 DJ strādās, lai atskaņotu tikai klausītāju izvēlētas dziesmas, bet katra ziedotie 5 eiro nozīmēs pusstundu praktisku un psiholoģisku apmācību vecākiem. Aiki Inciņas Graudiņš, Latvijas televīzija.